Man šodienas tēma – kā saglabāt veselo saprātu. Ja? Un pirmais attēls vislabāk to varētu raksturot. Jums noteikti, kungi, ir skaidrs, kas tas ir, vai ne? Nekas nav skaidrs. Nu, pēc kā tas ir? Nu, pēc kā tas izskatās? Nē, tie ir virsnieru dziedzeri, ja? Un virsnieru dziedzeri tātad kortizols. Tātad veselais saprāts ir atkarīgs no tā, cik liels stress mums ir. Piekrītat? Piekrītam, ja cilvēkam ir pārāk liels stress, tad viņš var nojūkties. Var tā būt. Un, principā, šobrīd ir tāda situācija izveidojusies, ka mums tā, nu, bišķiņ visiem ir tāds hroniskais stress, ja, fonā, kas notiek, bet... Ko es gribu teikt, kad, ja jums ir, tā var rasties tādas pazīmes kā hronisks nogurums, ja? Kad, vai arī, ja jau ir kaut kādas panikas lēkmes, vai ir, to sauc arī par vegetīvo distoniju, to visu kontrolē šie te virsnieru dziedzeri, jo viņi izdala kortizolu, un ja tu spēji stāties pretī šīm te situācijām, ja? Ja kortizols nozīmē, ka tu spēsi cīnīties tām situācijām. Un cilvēkiem, kad ir vegetīvā distonija, viņi nonāk situācijās, kad viņi nespēja vairāk ja, reaģēt adekvāti uz skaņām, uz cilvēkiem, uz veikaliem, viņiem sāks panikas, jo viņi nespēja tikt galā ar stresu. Labi. Un tad arī var sajukt prātā. Un ja ir cilvēkam vēl nakts murgi, ja, ko mēs visi noteikti esam piedzīvojuši un iespējams kāds vēl vairāk šajā laikā, tad mums jārūpējas par to, lai mēs saglabātu veselo saprātu. Un tīri ir vairākas lietas, ko mēs varam darīt. Ja? Nākamajā attēlā mēs redzam numur viens. Numur viens ir miegs. Oi, mazulīts! Cik tas ir mīļi! Jā. Tas respektīvi, iegūt mazuļu sajūtas, ja? Atpūšoties. Tāpēc, kad miega laikā šie virsnieki dziedari atjaunojās, mūsu organismas miegs atjaunojās. Miegs ir numur viens. Labi. Garas pastaigas. Mm-hmm. Un te mēs runājam, ko mēs varam darīt? Neko ir alkohols arī? Jā, es gribētu teikt, pamaniet to, kas padarīs interesē. Situāciju sliktāku, nevis, kas... Nē, nu es ieraudzu, tas ir alkohols. Tas ir alkohols. Kas tas ir? Viskijs, konjaks, vai tu var noteikt? Kā, jā, konjaks. Nu? Jā, piemēram, garās pastaigas mums nomērinās, jā, jo... Runājot par slodzi, ja cilvēkiem ir pārāk liels stress, es nekad neieteikšu augstas intensitātes slodzes, jo tas vēl vairāk liks izstrādāties tam kortizolam, un tad būs kritums. Jo šo kritumu un lēkmes un visas vegetīvās distonijas var just atpūtas periodā. Tāpēc ir vajadzīgs garas pastaigas, 45 minūtes, 60 minūtes, jā. Lai sirds ir normālā ritmā, bet nevajag iet pār tām 23 minūtes. Un alkoholam vieta šajā stāstā ir, ka... Tas arī var pasliktināt situāciju, jo viņš izsūc mūsu cinku un B vitamīnus. Tas pasliktina situāciju? Tas var pasliktināt. Nu, piemēram, sakot, ja mēs runājam par šādu stresa periodu, jā. Mēs neviens negribam šādi iet. Un alkohols ir depresants. Tev būs jautri, bet tev pēc tam būs slikti. Bet nu mēreni jau vajag to darīt. Mēreni, jā, var vienu glāzīti. Bal tev ar alkoholu? Nekā. Kā tu nelieto, ne? Nē. Nu, pagaidu, aliņu pēc brauciena. Jā, nē, nē, pēc brauciena jau nē. Teici, sezonā nē. Jonas grib sezonā pēc iespējas stabilāk visu, vai ne? Jā. Ir jāiet stabilus panākumiem, okay. Ir tomēr jāierobežo sevi. Un tad vēl, lai palīdzētu sev, jā, tas svarīgi, uzturs. Uzturs un uzsvars būs uz dārzeņiem un taukiem. Kur gaļa? Tur gaļa ir iekšā, kur mēs redzam gaļu. Kur tu redzi gaļu? Ā, nē, gaļa nav. Tātad gaļa, lielops, zivs, to mēs visu ēdam. Izvairamies no... Nav ierobežojumi. Jā. No mērinība akal. Izvairamies no ogļhidrātiem, pastas, krekeri, cepumi, visas sodas. Jā. Čipsi? Tāpēc, kad atkal čipsi. Tāpēc, kad mums atkal uzkāps insulīns. Ja? Un atkal būs stress organismam, tāpēc labāk ir koncentrēties uz dārzeņiem, jo dārzeņos ir kālīs. Uzprast, kā viņam ir, kaut kā tev ir ar šo te paletīt? Es jau cenšos, bet man jau sanāk tas augsts intensitātes sports, man jau vajag tos ogļhidrātus. Nu, jā. Lai ir ko sadedzināt. Nevar būt tā, ka viņš to saprot. Izskatās, ka nesaprot. Protams, ka viņš saprot. Nu, pagad, nu, viņš šāk man it kā vajadzētu, nu, bet viņš nesaprot. Jo vairāk mēs tērējam, jo vairāk mēs arī ēdam tos ogļhidrātus. Ir, jā. Jā. Varbūt tu esi dzirdējis par ketonu, tā kā par ir, vairāk... Nu, kas ir tieši tā, tas ir tas, ko koncentrējās cilvēki, kuriem ir panikas lēkums, nakts murgi, visādas tādas nogrums hronisks. Keto? Vienkāršāk sakot, koncentrējamies vairāk uz veselīgiem taukiem, uz lasi, uz avokādo un uz dārziņiem. Mm-hmm. Ja? Mm-hmm. Jo dārziņos ir kālīs, un kālīs nomierina nervu šūnas, Jā. Un uzlabo muskuļu darbību. Jā. Jā, cilvēkiem tas, kam tā lieta pastāv, tas ir ļoti nopietni. Un, protams, krokusriekstu eļu,
ābolu etiķis ir labs. Un tā kā tu pamanīji alkoholu iepriekšējā bildē, šajā bildē tev vajadzētu arī pamanīt vienu slikto bildi. Un kas tur ir? Maize? Nu, tieši tā. Jā, bet pagaid. Bet nu, maizīte. Jā, nu kā, kas vainas graudu maizē? Forši? Nu, forši. Nē? Nu, skaties, viss ir atkarīgs no tā, kā tu pats kā individu jūties. Jo tev grūtāk ir veselība, jo vairāk tu šīs visas lietas iemēros. Miegs, pastaigas, pareizs uzturs. Jā? Okay. Tu pats jūtīsi, ko tev vajag. No. Nu, lūk, un te mums ir lielisks demonstrējums jā, šajā bildē. Kas tad mums ir jādara, dārgie skatītāji un kungi? Jā? Agnet. Dod Nē, visu cieņu. Jā, nu. Mals zvaigzni mūs. Nu, skaista pastaiga un Es redzu un brīvā daba un plasma. Es atvainojos, es redzu arī kailumu. Es redzu kalnus, plašumu un veselību. Labi, okay. Paul, ko tu redzi? Tev ko citu. Jā, bet pagaid. Bet Paulam arī vajadzētu tādu bildi ielikt. Paul? Ne? Tā ir daļa no tās nejukšanas, ja? Hashtag, kā saklabāt veselo saprātu, ja? Pieliec tādu bildi un tad... Bet tā bildi līdzina par to, ka cilvēks ir tā kā kaut kāda meklējumos vai harmonijā vai dabā. Harmonija, jau daba un miers. Es saku, tas ir tas, uz ko koncentrējamies. Plašumi, garas pastaigas un miers. Izcili.